Jā. Bērni ļoti grib pagaršot šo Brain Blasters konfekti, ar kur Baibai tikai, ne, Baibai bija sadarbība ar kā saucās? Kaut kāds tas? Candy Pops, jā, Instagramā. Viņi nav atsūtījuši naudas. Tas visi, to visi tagad zinās. Franču, ka nāc te, reku šis tev. Nu un paņem reku. Nu, izmēģinat. Nē, garsīgs. Es zināju, ka tā būs. Gulds! Nosakai vārdus! Tu esi pieaugušais tajā brīdī, kad tu sāci spēlēt savas bērnības rotaļlietas ar saviem bērniem. Jā. Vismaz tāda pašsaprotama atzīme, pie kuras es esmu ar lielāko prieti, kur nonācis dzīvē pēdējā laikā. Jālūdzu. Kā tu jūties? Fantastiski. Baibi ir uztaisījusi brokstīs mums labāko lietu, kas šajā pasaulē eksistē. Otro labāko aiz tevis. Kā tev iet pa dzīvi? Kā tev pa dzīvi, jā. Ja tev būtu jāraksturot savas... Sava labbūtība tagad. Vienā teikumā, kā, ko tu teiktu? Labbūtība? Kas tas pa vārda? Es tev atstāšu vienu tūti. Es nezinu, ko tu no manis sagaidi. Es šobrīd nejūtos īpaši labi. Tas, ka es uztraucos. Man tā konsultācija šodien ir. Tu un būs arī caurējis, ticamāk. Tev ir stresa fona? Šobrīd jā. Kas bija fona stress? Man nav fona stress, man tieši stress. Un es man tur dakšu durstulī. Jā. Un tev ir emocionāls atbalsts jāsniedz konsultācijā. Jā, izbēdz. Un ko es vēl vairāk viņu sāku stresot? Kā tev iet ir labi, labi, kā tu tur teici? Labi iejūtījumi un nekos. Labbūtība. Labbūtība. Man iet labi, es virpoju katru dienu. Pie virkus sirsnīgi strādāju. Es neatrodu jautājumu par labbūtību. Nē, man iet forši, jā. Un, jā, apņēmīgi. Es pat cenšos šo vlogu šajā brīdī uztaisīt. Kas ir daudz? Kas ir pāri tavai pakaļai? Kas ir pāri tavai pakaļai? Manai pakaļai nav nekas pāris, neuzņemos tik daudz, lai manai pakaļai būtu kaut kas pāri. Te tev gosos ir jāpilnīt. Manai pakaļai arī nekas nav pāri. Es varu visu. Un vislabāk. Tev tikai domā. Tā nav realitāte. Labi, es gribu pankūkus. Zemsaiks pankūkus. Paskatieties, kāds te tunelīs tik. Iziet. Skrienam. Skrienam. Šādi apstrādās tunelis rašana ir... Labākais variants, jo plikas flīžu sienas nav diezko interesants, un es šim tūlēm esmu gājis tūkstošiem reižu dzīvē cauri, un no un uz treniņiem vefiņā ejot, tā kā īstenībā es to pašu sakot, es ceru, ka tās nav asins. Es nezinu, Matilda. Baiba šorīt dodas uz savu dūles konsultāciju, viņai ir jākārto eksāmenu, un viņai jānovēt 45 minūšu konsultāciju kā dūlei. Līdz ar to mums ar bērniem sestdienas rīt pastaigi. Tu gribi kebabu? Bet nu, rauns dārzu un garām gan mēs laikam neiesim. Es atēdu. Matilda. Ko tu tur? Tādi šitie pričendāļi, kas visu laiku jāņem līdzi visur ir. Es zinu, spēlēties ar šitādām rotaļlietām ir bērnišķīgi, vai tas vienkārši nozīmē, ka neuztver dzīvi pārāk nopietni? Ierakstiet komentāros, kā jūs domājat.